Augsti godātais, prezidenta kungs, ministra kungs, ekscelences, dāmas un kungi, esat sveicināti skolotāju ekscelences balvas pasniegšanas ceremonijā. Pateicoties uzņēmēju iedibinātajai tradīcijai, ar šo balvu mēs suminām profesionālākos un radošākos bioloģijas, fizikas, ķīmijas, matemātikas un šogad arī ekonomikas skolotājus. Ekscelences balva ir skolotāju profesionālās meistarības apliecinājums. Pasākums, kas plašākas sabiedrības vidū ļauj atklāt to, cik daudz ir patiesi izcilu skolotāju, kuri vada mūsdienīgas un aizraujošas stundas, spēj ieinteresēt skolēnus mācīties eksaktos mācību priekšmetus un palīdz katram skolēnam sasniegt savus labākos rezultātus. Skolēni, vecāki, skolu vadība un ik viens, kurš lepojas ar savu skolotāju, šogad balvai kopā izvirzīja 142 pretendentus, no kuriem 25 paši labākie ir pulcējušies šeit. Dienas garumā skolotāji modelēja stundas, meklēja risinājumus metodiskām situācijām un krāja ābolus, ko dāsni dalīja žūrī. Rezultāti ir apkopoti, un pavisam drīz mēs uzzināsim ekscelences balvas 2016 laureātus. Taču pirms tam visus klātešošos sveikt ir ieradies pats eksaktākais no muzikālajiem un pats muzikālākais no eksaktajiem Latvijas Universitātes fizikas un matemātikas fakultātes koris Aura. Sagaidām ar vētrainiem aplausiem! Thank you.
iesaktā lieta, fizika, matemātika un mūzika, kas ir tas mākslinieciskais un radošais elements. Un tagad ar namatāru tiesībām es dodu vārdu Latvijas universitātes rektoram Indriķim Muižniekam. Godējumais valsts prezidenta kungs, ekscelences, šodienas viesi, man liels prieks un gods sveikt jūs šodien universitātē un pateikties visiem tiem, kas ir ieguldījuši savu darbu, iniciatīvu izdomu, lai šis mūsu ekscelences balvas pasākums varētu notikt tiem, kas ir piedalījušies un parādījuši tās jaunos ceļus, kādā izglītībai būs iet. Īpaši jau šajā laikā, kad mēs domājam par pārorientēšanos uz pavisam jaunu pieeju, šo egzakto un ne tikai egzakto priekšmetu mācīšanā skolā, parādot, cik tie ir dziļi saistīti ar mūsu reālo dzīvi. Es arī gribētu sabiedrību, kas visu šo te baro un tur, bet lūk, tas ozols var zelt tikai tad, ja viņam ir stiprs un labs stumbrs, un jūs esat tā stumbra aktīvā, augošā daļa, kas veido un uztur mūsu universitāti, un mēs visi kopā augam mūsu Latvijas zemē, lai tā kļūtu skaistāka, labāka un stiprāka. Paldies visiem, kas ir piedalījušies. Vārds Latvijas Republikas prezidentam Raimondam Vējonim. Augsti godātais ministra kungs, augsti godātais rektora kungs, man ir patiesi prieks jūs šodien sveikt ekscelences balvas pasniegšanā, pasākumā, un, protams, jūs esat šeit tie skolotāji, kurus man gribētos nosaukt par izcilākajiem skolotājiem, jo jūs protat ne tikai bērnos atrast talentus, bet iedvesmot viņus un, protams, palīdzēt bērniem sasniegt teicamus rezultātus un kļūt izciliem dabas zinātnēs, jeb eksaktajās zinātnēs. Mēs dzīvojam pārmaiņu laikā, kur modernai un konkurētspējīgai izglītībai ir ļoti nozīmīga loma, un tāpēc ir ļoti svarīgi, lai mums būtu uz kompetencēm un izpratni balstīta izglītības sistēma, lai šī sistēma spētu mūsu jauniešus un sabiedrību sagatavot šiem mainīgajiem dzīves apstākļiem, globālajiem vides un dzīves apstākļiem un, protams, nākotnes izaicinājumiem. Lai attīstītos un spētu pielāgoties pastāvīgajām pārmaiņām, mums ir tiešām vajadzīgi ļoti, ne tikai ļoti radoši izcili skolotā, bet mums ir vajadzīgi arī radoši un izcili prāti dažādās nozarēs, jo Latvijai ejamais ceļš ir uz nākotni. Un ja mēs gribam sasniegt šo nākotni, mums jābūt zinošiem visās jomās, visās nozarēs. Un kaut arī mēs vienmēr uzskatām un skatos uz Berga kungu, ka, protams, ka Latvijā mums ir ejams ceļš viedo tehnoloģiju virzienā. Un tehnoloģijās balstītās inovācijas arī būs, ir un būs pamats Latvijas attīstībai, un tāpēc ļoti svarīgi, ka jūs savā praktiskajā darbā ikdienā izmantojat gan modernās tehnoloģijas, uz šīm tehnoloģijām bāzētas inovācijas un, protams, dodat zināšanas atbilstoši mūsdienu prasībām un mūsdienu vajadzībām. Ne viss ir izcili, ne tikai mācību saturos, ne viss ir izcili valsts izglītības politikā,
Un tāpēc es domāju, tas ir svarīgi mums kopīgi veikt izmaiņas izglītības sistēmā, lai mēs pilnveidotu mācību saturu ne tikai eksaktajā jomā, bet visos mācību priekšmetos. Un, protams, lai mēs paši, kā skolotāji, kļūtu vēl zinošāki, gudrāki, prastu atrast to pareizo labo pieeju, lai skolēni, mūsu jaunā paudze, kas veidos Latviju nākamajā simtgadē, lai mēs šajā simbiozē veidotu šo nākamo paudzi. Un tāpēc šīs pārmaiņas ir nepieciešamas gan izglītībā, gan daudzās citās jomās, un lai pārmaiņas sekmīgi norisētu, neapšaubāmi ir nepieciešama gan šī politiskā izpratne, kas būtu šī ministrijas darbs, un, protams, arī atbalsts nozarē, lai mēs šāda veida reformas arī varētu veikt. Šodien, kā jau es teicu, Rīgā ir pulcējušies izcilākie skolotāji, lai pierādītu to, cik izcili jūs esat, un šodien daļa no jums saņems ekscelences balvas. Šādas balvas droši vien esat pelnījuši jūs visi, jo jūs ir ieteikuši skolēni, esošie, bijušie, tātad viņi ir novērtējuši to, kā jūs spējat mācīt, kā jūs spējat aizraut, kā jūs spējat paskaidrot. Man pašam, kā šīs alma mater beidzējam, bioloģijas specialitātē, neapšaubāmi vienmēr dzīvē ir bijis princips, ka tas, ko tu dari, ir pirmām kārtām jāmīl tev pašam, un tas, ko tu mēģini citiem teikt, ir jābūt saprotams citiem. Un tāpēc skolotājs jebkuram dzīvē spēlē ļoti nopietnu lomu, lai mēs kļūtu šīs pieredzes bagāti, dzīves gudrības bagāti, un lai mēs būtu un gūtu šīs zināšanas. Tāpēc es gribu jums visiem novēlēt, lai tas, ko jūs darat, un tā spēja, ka jūs mākat aizraut savus audzēkņus mācību stundās, lai šī spēja aizraut cilvēkus tikai vairotos, lai jūs spētu iedegt šo dzirkstelīti citos savos kolēģos, un, protams, lai jūs ar savu aizrautību arī spētu iedegt dzirkstelīti valsts izglītības politikas veidotājos, jo es domāju, ka atkal šī dzirkstele mums visiem ir nepieciešama, ja mēs redzam skaidru mērķi, ja mūsos ir enerģija, tad rezultāti būs, un to jūs esat pierādījuši ar savu darbu. Tāpēc tiešām liels paldies jums par to darbu, ko jūs darat. Viņš ir Latvijai svarīgs, kaut arī nevienmēr varbūt valsts to novērtē, bet tiešām paldies par to darbu, ko jūs darat, un lai mūsu jaunieši būtu zinātkāri, lai viņi mācītos un lai tiešām viņu zināšanas būtu konkurētspējīgas un mēs spētu izmantot jauniešu zināšanas Latvijas attīstībai. Tā kā paldies jums un veiksim! Vārds izglītības un zinātnes ministram Kārlim Šadovskim. Augsti godātais valsts prezidenta kungs, augsti godātais rektora kungs, mīļie, dārgie, visatbildīgākās profesijas pārstāvji, mīļie skolotāji. Mēdz teikt, ka mediķis ir viscildenākā profesija, droši vien tā jau var ir.
Bet mediķu kļūdas mēs īpaši daudz savā vidē neredzam. Skolotāju kļūdas diendienā ir ar mums kopā. Jūsu atbildība ir milzīga un jūs to zināt. Jūs visi esat pieredzes bagāti, zinoši, talantīgi, savu kolēģu un skolēnu novērtēti, un es tomēr esmu ļoti pārliecināts, ka nakts uz šodienu jums bija bezmiega nakts. Vai tā bija? Jo svētki ir brīnišķīga lieta, bet līdz svētkiem ir jātiek. Un jūs lieliski zināt to, cik jūs ieguldījāt prāta, enerģijas, savas sirds, sagatavojoties šodienas fināla sacensībai. Un jūs, finālisti, visi esat izcili. Un paldies jums par to. Un, tā brīvi reflektējot prezidenta uzrunu, pārmaiņas, tā ir tā sliktā ziņa. Mēs visi esam pārmaiņu priekšā. Pārmaiņas visus mazliet biedē, bet man ir jums arī labā ziņa. Jo jūs neesat pārmaiņu priekšā. Jūs esat jau dziļi šajā pārmaiņu procesā, šajā darbā uz jauno satura standartu. Jūs esat mūsu priekšpulks. Un kāda jēga no zināšanām un prasmēm, kas ir divi pīlāri jaunajā kompetenču pieejā balstītajā satura konceptā, ja nav vērtību? Šī trešā ārkārtīgi svarīgā pīlāra. Un es esmu pārliecināts, ka jūs esat vistiešākie šo vērtību nesēji, gan saviem audzēkņiem, gan saviem kolēģiem, gan arī viņu vecākiem. Un rektora teiktais par spēcīgo stumbru, es gan gaidīju, ka turpinājums būs drusku cits. Es domāju, ka rektors pievērsīsies saknēm. Jo es domāju, ka mums ir gan stumbrs, gan saknes ārkārtīgi svarīgas. Bet atrast to īsto pieeju katram skolēnam, tas jau tomēr ir arī to sakņu darbs, ko jūs veicat diendienā. Un man ir patiesas prieks, ka mūsu, ne tikai šī ozola, bet visu mūsu augstākās izglītības liepu un ozolu zari stiprinās STEM jomā, bet ir ārkārtīgi svarīgi, studentu skaits pieaug, bet ir ārkārtīgi svarīga tā kvalitāte un tas saturs, kas ir šais gan studiju programmās, gan ielikts topošajos studentos, un to es jums novēlu šo fokusu ļoti stingri turēt, saglabāt un attīstīt. Es domāju, ka mums būs ļoti daudz sarežģītu, grūtu diskusiju par jauno satura standartu. Es domāju, ka ne mazums šķēpu tiks lausti, jo es domāju, tad, kad atnāk viens gudrs cilvēks, tad viss ir brīnišķīgi. Viņš zina, kā darīt, tikai pārējie visi saka, ka nav pareizi. Bet, kad sanāk ekspertu grupā daudz gudru cilvēku, tad šīs sarunas droši vien ir pietiekami sarežģītas. Un man pašam, godīgi sakot, ir mazliet tādas bažas, kā mums visiem kopā izdosies. Bet skatoties uz jūsu gaišajām sejām, vairojas mana ticība, ka mēs kārtīgi tos ozola zarus pabarosim. Un runājot par šodienas nominācijām, kur ir piepulcējusies klāt arī ekonomika, man liekas, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi. Es nezinu, kāpēc ekonomika tiek uzskatīta par sociālo zinātni, vai jūs zināt? Jo, manuprāt, ekonomika ir tā pati matemātika, tikai ar labiem pielietojumiem. Un tāpēc es esmu priecīgs, ka šodien būs divas nominācijas man tādā tuvākā jomā matemātikā. Viena tieši matemātikā, otra ekonomikā. Patiesībā fizika jau arī ir tā pati matemātika. Bioloģija jau arī ir tā pati matemātika. Un ķīmija, ko es godīgi sakot skolas laikā nemīlēju, bet tagad arvien vairāk iemīlu, arī ir tā pati matemātika. Līdz ar to, mīļie skolotāji, šodien, protams,
ne visi finālisti tiks pie šīs ekscelences balvas, un tas ir mazliet skumji, bet tas nozīmē, ka dzīvē nekas nav sastindzis, dzīvē nekas neapstājas, dzīvē viss attīstās. Un ekscelenti, jeb izcili, esat jūs visi, un lai tā dzirkstelīte mūsos visos ir spoža, spoža un gaiša. Paldies jums par visu jūsu ieguldījumu. Vārds izglītības uzņēmuma Lielvārds valdes priekšsēdētājām Aivaram Gribustam. Labvakar, augsti godātie ekscelences titulu finālisti. Pirmais, paldies par jūsu ikdienas veikumu, jo bez tā nebūtu šodienas. Otrais, paldies par jūsu dalīšanos pieredzē, jo no tā gūst citi. Un trešais, paldies par uzdrīkstēšanos savu varēšanu apliecināt šādos konkursos. Man ir liels gods izglītības uzņēmuma Lielvārds vārdā dāvināt tā saucamo gandarījumu balvu un visiem 25 finālistiem piešķirt mūsu jaunās mācības satura platformas Soma 12 mēnešu abonentu, un esmu pārliecināts, ka tas dos jums jaunām idejām iedvesmu, un tās stundas būs vēl efektīvākas, un mums visiem kopā šodien apzināties, cik lielu pozitīvo ietekmi mēs varam ik viens dot, lai kopā darot mūsu sapņi kļūtu par īstenību. Paldies! Nu lūk, un mēs jau ar vien tuvāk esam šai te apbalvošanas ceremonijai, jo visi 25 laureāti, kā jau te vairāk kārt tika pieminēts, ir pelnījuši balvas, viņa visi saņems balvas, taču žūrijai šodien bija ļoti sarežģīts uzdevums no tiem pieciem, izvērtējot, summējot, nosaukt to ekscelences laureātu. Tāpēc šī brīdī, es domāju, vētraini aplausi žūrijas pārstāvjiem. Paldies! Paldies! Un informēju, kā tad notika šī apbalvošanas ceremonija. Tātad apbalvošanas ceremonija norisināsies pa mācību priekšmetiem. Tiks pasniegt šīs te balvas. Tie līdzjutēji, radi, draugi, kolēģi, paziņas, kas ir ievedušies sveikt savus mīļos skolotājus, jūs varēsiet viņus samīļot, sabučot un ziedus pasniegt pēc kopējās fotogrāfijas ceremonijas beigās. Nu, tā ir ierasts, ka pirmie iniciatori, kas sāka šo te ekscelences balvu, jeb sakūdīja uz to ekscelences balvu, bija, protams, nekas cits kā, piedodiet, matemātiķi, bet fiziķi. Un tieši tāpēc es aicinu pasniegt šīs te balvas Latvijas valsts prezidentu Raimondu Vējoni, Izglītības un zinātnes ministru Kārlu Šadurski, Latvijas universitātes rektoru Indriķi Muižnieku, Latvijas universitātes starpnozaru izglītības inovācijas centra vadītāju Daci Namsoni, kā arī Letevē prezidentu Normundu Bergu un izpildirektoru Inesu Cvetkovu, jo viņi pasniegs balvas fizikas ekscelences skolotājiem. Ekscelences balvu saņem Larisa Koroševska no Daugavpils 3. Vidusskolas. Lūdzu. Maija Šmite, Rujienas vidusskola.
Valdis Zutevs, Tukuma Aiņa ģimnāzija. Dāmas un kungi, ekscelences balvas 2016 laureāts fizikā Virgīnija Vītola, Rīgas valsts otrā ģimnāzija, FTU inženierzinātņu vidusskola. Vārds mūsu fizikas labvēliem. Labvakar, godātais prezidenta kungs, ministra kungs, skolotāji. Es gribētu vēl vienu aplausu vētru. Vēl nē. Jo ir tā, ka, ziniet, kā ir stratēģijas, tur ilgtermiņa plānošana un ir vienkārši nu, lietas, kas dzīvē reizēm ir jādara un jāturpina darīt. Jo man ir tiešām prieks, šī ir sastā reize, kad man laiš pie šī mikrofona šajā zālē, tur ļoti godājumā sabiedrībā, jo tiešām šī ir jau sastā ekscelences balva. Un jāsaka, ka sākums nebija nekāda stratēģija. Sākums bija pavisam nejaušs. Mēs ar Daci Namsoni sēdējām, dzērām tēju un domājām, kā tas nākās, kad nu, tak varētu tiem skolotājiem iedot arī kādu ne tikai godarakstu, bet arī mazliet naudiņu, un vai tad tiešām, nu, kā to sadarīt? Un Dats teica, nē, nu, nekad no tiem uzņēmējiem naudu dabūt nevar, viņi tādi krampi. Un es teicu, nu, paklāvies pamēģināšu, nu, man tā pāris draugi ir, nu, ņemsim, pazvanīsim, nu, vai tiešām nevar kaut kādu kolektu samest. Un, ziniet, tā ekscelences balva radās apmēram, nu, nezinu, 7 minūtēs, jā, es piezvanīju 4 saviem draugiem un teicu, nu, jā, nu, sūc jautājums, nu, jā. Un tas, kas ir noticis tālāk par šiem gadiem ir, šeit ir, es domāju, ka šis ir vēl viens iezīmīgs gads ar to, ka mums ir nācis klāt vēl viens sponsors, īstenībā liela banka, kas ir pārvarējusi savu dabiskos kopumu un ir nolēmusi piedalīties un dot savu balvu ekonomikas skolotājiem. Jūs zināt, liela banka pārliecināt ir praktiski neiespējama un izskatās, ka tas iepriekšējais kopumā panākumi un rezonanses, ko šī balva rada sabiedrībā, ir tiešām pārliecinājusi, ka tā ir vērtīga lieta. Līdz ar to vēlreiz tiešām milzīgs paldies visiem tiem, kas piedalījās. Prieks un gods par uzvarētājiem malači. Es domāju, ka jūsu ar katru gadu būs vairāk, jo katrs ekscelences balvas saņēmējs un arī pārējie laureāti māca nākošos skolotājus. Šogad mums ir 2 jauni klāt. Un pēdējais ministra kungs industrija atcerās, ka jūs solījāt obligāto fizikas eksāmenu. Mēs to joprojām gaidām, mēs neesam aizmirsuši un mēs gribam, lai fizika ir eksperimentāla zinātne, ir jāmēra. Un mēs gribam, lai fiziku labi mācītos ne tikai tie laimīgie, kas ir tikuši pie ekscelences balvas finālistiem, bet katrā Latvijas skolā. Paldies jums! Mīļie skolotāji, Berga kungs citātos jābūt precīzam. Es teicu, ja mēs neizdomāsim neko labāku, tad būs obligātais fizikas eksāmens. Paldies! Paldies mūsu fizikas labvēļiem! Paldies! Mēs pārējām pie ķīmijas skolotāja apbalvošanas, un es aicinu šeit priekšā
organiskās sintēzes institūta direktoru Ostvaldu Pugoviču un Latvijas ķīmijas farmācijas uzņēmēju asociācijas izpilddirektoru Rainu Dūrēju. Un tātad, ekscelences balvu ķīmijā saņem Ieva Babre, Preiļu pirmā vidusskola, pamatskola. Daiga Krieviņa, Mārupes pamatskola. Visa rinda jāiziet no viena gala līdz otram. Dace Samete, Iļģu ciema vidusskola. Vēsma Sūna, Ziemeļvalstu ģimnāzija. Ekscelences balvas laureāts 2016 ķīmijā Inese Ločmele, Ernsta Glika Alūksnes valsts ģimnāzija. Paldies, ķīmiķu labvēļi. Jums vārds. Labvakar, augstgadātais valsts prezidenta kungs, ministra kungs, rektora kungs, kolēģi un gaviļnieki, skolotāji. Te šovakar bija ļoti daudz vārdu par fiziku, par matemātiku, kas ir ekonomika un otrādi, bet īstenībā tie skolotāji, kurus mēs suminājam nu pat, man šķiet, ir izvēlējušies vis grūtāko eksakto zinātņu disciplīnu. Jo, ja mēs kaut ko nesaprotam, mēs sakam, tā ir ķīmija. Un pat ministra kungs atzina, ka ķīmija viņš nav īsti mīlējis. Jūs to mīlat, jūs to liekat iemīlēt saviem audzēkņiem. Un to ir novērtējuši vai nu jūs audzēkņi, vai viņu vecāki, vai vēl kāds, kas jūs ir nominējuši šai balvai. Un jūs ne tikai lieliski to darat, jūs vēl šodien veicāt meistarklašu paraugu demonstrējumus. Paldies jums par to, un lai jums pietiek aizrautības, lai jums pietiek spēka turpināt. Paldies! Paldies! Paldies mūsu ķīmijas labvēļiem! Mēs pārējām pie bioloģijas skolotājiem, un es aicinu bioloģijas atbalstītāju, akcijas sabiedrības Latvijas valsts meža komunikācijas un skolu programmu projektu vadītāju Līgu Abizāju. Bioloģijas skolotājiem ir jābūt šodien vienkārši pacilātiem, jo viņi saņems balvas no
diviem kungiem, kas ieguvuši bioloģijas izglītību. Tas vien ko nozīmē, ne? Un tātad, ekscelences balva bioloģijā. Jeļena Janičonoka, Lūdzas otrā vidusskola. Kristīne Lībērga, Talsu otrā vidusskola. Solvita Melne, Rīgas Teikas vidusskola. Evija Miglāne, Zaķumuižas pamatskola. Dāmas un kungi, ekscelences balvas laureāts bioloģijā 2016. Anda Kuzma, vecumnieku vidusskola. Mūsu bioloģijas labvēļi. Labvakar. Nu jau pienākusi tagad Latvijas valsts meža kārta celt bioloģijas prestižu. Un, kā jau Ulds minēja, šeit ir plaši pārstāvēti biologi, bet nu, mēs arī visi esam šīs dzīvās dabas daļa. Tā kā arī kā mēs runājām par kokiem, saknēm un stumbriem, nu, tad būtībā arī esam šeit tikai tāpēc, ka spējam elpot un esam cēlušies no dzīvās dabas, kuru arī bioloģija pārstāv. Un šodien man kā Latvijas valsts meža pārstāvē ir liels prieks arī dzirdēt, ka mums piebiedrojusies ekonomika, jo paši arī jau kopš šī gada vairāk sadarbojamies tieši ar ekonomikas lauciņu, veidojot bioekonomikas skolu. Tā kā ar kolēģiem jau šodien spriedām žūrijas sastāvā, ka iespējams nākamgad arī kādu starp priekšmetu balvu varēsim jau iedot. Paldies! Paldies! Paldies mūsu bioloģijas atbalstītājiem! Un tiek atbrīvota vieta matemātikas atbalstītājiem. SIA Metrum valdes priekšsēdētājs Mārtiņš Trukšāns. Ekscelences balvu matemātikā saņem Svetlana Mejere, Rēzeknes otrā vidusskola. Natālija Petrova, Daugavpils trešā vidusskola.
Ieva Ilkšāne, Limbažu novada ģimnāzija. Lienīte Zorģe, Ventspils valsts pirmā ģimnāzija. Dāmas un kungi, ekscelences balvas laureāts 2016 matemātikā Maija Zaķe, Rīgas 49. Vidusskola. Vārds matemātikas atbalstītājiem. Labvakar, godātais prezidentkungs, ministrkungs, rektorkungs, klātesošie, mīļie skolotāji. Katra cilvēka dzīves gājumā skolotājam ir ļoti nozīmīga loma, jo tieši skolotājs iedod to ceļamaizi jaunietim lielajai dzīvei. Šodien pavadījām ļoti jauku dienu, vērtējot jūsu darbus, jūsu meistarklases. Mani ir nostiprinājusies pārliecība, ka mūsu jaunatne ir tiešām drošās rokās. Mūsu uzņēmums atbalsta tieši matemātiku, par ko ir īpašs prieks, jo šajā tehnoloģija laikmetā katru dienu izjūtam akūtu nepieciešamību pēc jauniem, spēcīgiem inženieriem. Visu inženieru zinātņu pamatā, kā mēs visi zinām, pamats ir matemātika. Paldies, mīļie skolotāji, lai jums veicas. Paldies! Piecas reizes šajā vietā ceremonija beidzās. Nu ir sestais gads, un klāt mums ir nākusi ekonomika. Un ekonomikas atbalstītāji akcijas sabiedrības Svedbanka valdes locekle Ieva Vīgante un korporatīvo attiecību vadītāja Adriāna Kauliņa. Ekscelences balvu ekonomikā saņem Inga Ozoliņa, Salas vidusskola. Galina Skorobogatova, Liepājas Aleksandra Puškina otrā vidusskola.
Laimota Sovska, Limbažu trešā vidusskola. Iveta Vabule, Madonas valsts ģimnāzija. Dāmas un kungi, pirmais ekscelences balvas laureāts ekonomikā Inta Jorniņa, Jelgavas Spīdolas ģimnāzija. Vārds ekonomikas skolotāju atbalstītājiem. Labvakar. Ir daudz ļoti populāru grāmatu par motivāciju, par līderismu, par to, kā kļūt ļoti veiksmīgam, septiņu veidi, kā kļūt efektīvam, kā sadraudzēties, kā kļūt pamanāmam. Un tad, kad cilvēki šīs grāmatas lasa, viņi bieži domā, kāpēc es šīs lietas nezināju ātrāk? Kāpēc es par tām nedomāju daudz ātrāk? Kāpēc es vispār par šīm lietām nedomāju daudz vairāk? Un jau agrāk, jau skolas laikā. Un tāpēc Svedbank ļoti atbalsta izglītību, jo mēs zinām, ka labi skolotāji tas ir milzīgs spēks. Profesionāli skolotāji, kas spēj aizraut, kas spēj iedvesmot, tas ir milzīgs spēks. Šodien mēs veicām tieši ekonomikas skolotājus, jo tās ir zināšanas, kuras pašlaik bankā mēs vērtējam visaugstāk. Tomēr mēs arī saprotam, ka nākotnē ar tikai vienas jomas zināšanām ir daudz par maz. Mēs jau tagad redzam, mums ir jābūt speciālistiem tehnoloģijās, mums ir jāmāk mainīties, mums ir jāmāk konstanti mācīties un augt. Tieši tāpatās ļoti augstu ir jāvērtē empātijai. Atbildības sajūtai, spējai sadarboties. Tātad ne tikai analītisks prāts un plašs skats, bet arī tieši šī spēja sadarboties. Un tieši to skolotāji rāda ar savu piemēru un aizrauj skolēnus. Un par to milzīgs paldies. Paldies par to, ka jūs esat ieinteresēti katra skolēna panākumos, par to, ka jūs ticiet viņa spējām. Un par to laiku, ko jūs atrodat savā ļoti aizņemtajā ikdienā, lai parādītu viņiem šo ceļu uz attīstību. Tā kā vēlam veiksmi un izturību šo labo ceļu turpināt. Paldies! Paldies ekonomikas atbalstītājiem, paldies prezidenta kungs, ministra kungs, rektora kungs, centra direktora kundze. Jūs savu darbu esat veikuši, balvas ir sadalītas. Un tagad būtu tas īstais brīdis redzēt visus šos 25 smaidīgos cilvēkus kopā, mūsu šodienas varoņus. Lūdzu, visi 25 ekscelences balvas ieguvēji un laureāti. Tagad jūs esat jau sagatavot uz smuku bildi, taču man ir jādod vārds arī atbildes runai. Un es zinu, kurš to runās. Anda, lūdzu. Prezidenta kungs, ministra kungs, rektora kungs, kolēģi, atbalstītāji,
Man ir milzīgs prieks par mūsu Latviju, par manu valsti, kurā ir tik daudz radošu un jauku skolotāju. Man ir milzīgs gods būt vienai no šiem 25. Es gribētu pateikt paldies visiem tiem, kas mums ticēja, uzticējās, izvirzīja. Es gribētu pateikt arī paldies tiem, kas gaida mūs tur mājās, bez kā, bez kuriem mēs nebūtu nekas. Paldies par viņu rītdienas pirmās stundas labrītu, un es novēlu visiem būt radošiem un nu, turēties pretī visiem izaicinājumiem. Paldies jums! Paldies! Iemūžinām ekscelences balvas 2016 laureātus. Un tagad papildinām šo te kopīgo fotogrāfiju valsts prezidentu, ministru kungu, rektoru kungu, visiem atbalstītājiem, uzņēmējiem, kas ieguldījās. Lūdzu, jūs visi esat iesaistīti šajā procesā. Tagad noteikti fotogrāfi, kuriem ir tā profesionālā atstāva, sakārtot tā, lai visi ir saskatāmi. Atcerieties to vienkāršā principu. Ja jūs redzat fotogrāfu, tad vismaz viena acs būs redzama arī no jums fotogrāfijā. Jā, ciešāk. Tā veidojās šī te simbioze starp uzņēmējiem, dažādiem priekšmetiem. Tas ir tas, ko mēs arī vēlamies panākt. Un neaizmirstam smaidīt, protams. Un tagad droši vien vēl nākamās bildītes pa mācību priekšmetiem. Tas arī varētu būt ļoti svarīgi. Un tad iesim tātad attiecīgi šie te pieci skolotāji, balvas ieguvēji, prezidentkungs, ministrukungs un tie uzņēmēji, kas tad atbalsta šo te konkrēto mācību priekšmetu. Sākam ar fiziku, nu, tā kā mēs apbalvojam. Ja? Kā sportā bija, tad pārējie gatavojas. Ja? Fizika fotografējās, ķīmiķi gatavojās, biologi pēc bumbiņām. Tas ir, nu, viņi tepat blakam, nekur nepazūd galvenais. Fiziķi. Prezidentkungs, jā. Es saprotu, ka prezidentkungs ir bioloģijas piekritējis, bet, nu, fiziķi arī būtu pelnījuši. Jā, tā lai visi ir redzami, jā. Tā, sabīdamies ciešāk. Paldies. Tad domainās skolotāji, biologi tagad nāk, jā. Ķīmiķi, jāpareiz ķīmiķi. Biologi tagad ir rindā, gatavojās, jā, pēc tam matemātiķi. Un ekonomika uzliks tādu kārtīgu punktu visā. Jā, droši. Tā, ķīmiķi. Tā, ķīmiķi priekšā nenokavēt neviens. Paldies. Biologi. Jā, tātad biologi. Matemātiķi gatavojās, un kā jau es teicu, ekonomisti tad pieliks tādu kārtīgu punktu tam visam.
Paldies, matemātiķi! Paldies, un ekonomikas skolotāji, lūdzu. Paldies. Paldies. Un tagad ir tā iespēja sabučotos laureātus un vienlaikus arī VVS blakus telpas durvis. Un blakus telpā visi esat aicināti vēl turpināt šo te ceremoniju pie kafijas tases, pateicoties SIA metrum labvēlībai. Tā kā lūdzu, visi ekscelences balvas laureāti, atbalstītāji, uzņēmēji, turpinām šīs neformālās sarunas pie kafijas tases. Paldies, ka jūs esat un uz tikšanos nākošajā ekscelences balvā.